Kopš pašvaldību vēlēšanām ir pagājušas 100 dienas. Tas ir laiks, kad jāizvērtē jaunā sasaukuma pašvaldības pirmo darbu rezultāti. Kādi tie ir un vai vispār varam par tiem runāt? Jo saimniecisko jautājumu risināšanas vietā vairāk nekā 2 mēnešu laikā pilsēta sekoja līdzi jaunā sasaukuma domes pārstāvju nebeidzāmajām nesaskaņām un oponentu apvainojumiem. Vai varam cerēt, ka līdz ar notikušajām izmaiņām domes vadības sastāvā visi aizmirsīs par domstarpībām un sāks darbu pilsētas un iedzīvotāju labā? Vai arī tas ir klusums pirms jaunas vētras? Par to mēs šodien parunāsim ar Daugavpils pilsētas domes deputātu un Latgales partijas priekšsēdētāju Jāni Lāčplēsim. Labdien! Sveicināti! Tātad, kā jūs vērtētu pēdējās 100 dienas un varbūt cik tās bija produktīvas, kas bija padarīts, kas varbūt netik daudz izdevies? Jāsaka, ka ļoti labi strādāja mēra birojs, kakīši kabineta, pilns Facebooks, informācijas kampaņa un propaganda nostādīta bija tiešām ļoti labi. Nekad pašvaldība tik efektīvi neprata pasniegt informāciju vai savu viedokli. Kas attiecas uz saimniecisko darbību, diemžēl nulle. A 100 dienas ar nulles rezultātu, tas jau pats par sevi ir milzīgs mīnus. Speciālistu atlaišana, savu darbinieku vai pietuvinātu personu iecelšana gan pašvaldības amatos, gan pašvaldības uzņēmumos. Protams, ka tas paralizēja šo iestāžu darbu. Plus laiks 100 dienas šajā brīdī, kad tiek gatavots valsts budžets, kad tūlīt beidzas termiņš struktūrfondu projektu, lielu struktūrfondu projektu, pieteikumu iesniegšana ir palaists vienkārši garā. Iespējas saņemt papildu finansējumu nav, nekādas sadarbības ar ministrijām projektu risināšanā un pašvaldības jautājumu nav. Tāpēc šeit neko pozitīvu pateikt nevaru. Kā zināms, pašvaldības zaudē 2 miljonus ceļu pārvada būvniecībai Smiltenes ielas rajonā. Kā jūs to vērtētu, jo Elksniekungs vai no jūs? Projekta tāme ir mazāka nekā nepieciešamie līdzekļi būvniecības veikšanai. Pietrūkst gandrīz 4 miljoni eiro un pārdalot projektu, ko Rīgas pilsētā nerealizēt NT tīklā, Ziemeļu pievadceļa izbūvi, varēja saņemt papildus naudas arī Daugavpils. Ministru kabinets savu lēmumu par šīs naudas pārdali pieņēma kaut kur kādas nedēļas 4 atpakaļ. Atkārtotā jautājuma izskatīšana notika jau tajā laikā, kad es nebiju mērs, un ministru kabinets pieņēma savu lēmumu arī, kad jau pilsētu vadīja Elksniņš. Rezultāts priekš pilsētas ir nulle. Ja? Kaut vai tāpēc, ka sarunās par šīs naudas pārdalī pilsētas pārstāvīja un pilsētas interešu aizstāvi vispār nebija. Cilvēks tiešām nezina pašvaldības darbu. Nekādas pieredzes viņam nav. Arī nezina, kādā veidā tiek programēti finansējumi struktūra fondu līdzekļiem. Līdz ar to, protams, ka šī viņa nezināšana pilsētē maksā naudu. Palīdzēt viņam, mums arī nekādu iespēju nebija, jo viņš darīja visu iespējumu, lai Latgales partijas deputāti nespētu pildīt savus pienākumus, lai viņam nebūtu iespēja strādāt komitejās, saņemt informāciju par pašvaldības darbu. Runājot vēl par projektiem, bija vēl daži projekti, un tie skara tieši tramvaja līniju celtniecību un atjaunošanu. Viena bija plānota, bija izsludināts konkurss, tātad uz Stropa pusi, uz mūsu slimnīcas pusi un uz cietoksni. Un kā, varbūt jūs nedaudz pastāstīsiet, kā tā gadās, kad, piemēram, tāmas izmaksas ir gandrīz 4 miljoni, bet konkursā piedāvājums ir 6 un pārmaksa ir 2 miljoni. Bet savukārt otrs projekts, kuru piedāvāja tāmas izmaksas bija gandrīz 7 miljoni, konkursā piedāvāja gandrīz 6 un ekonomija, piemēram, ir miljons, tomēr pašvaldība to konkursu turpina tālāk un neizskata kā variantu. Kas tas ir? Kāpēc tā notiek? Tās realitāte ir koruptīvās schēmas. Neslēgt līgumus, kad piedāvājums ir izdevīgs, un slēgt līgumus, kad piedāvājums ir ļoti dārgs.
Protams, ka tādā veidā var atrast līdzekļus gan propagandai, gan apmaksāt parādus, un tur tiesību sargojušām institūcijām būtu ar ko darboties. Nekas jauns tas nav, tādā veidā saskaņas centrs rīkojās, kad Kulakova formāli vadīja pilsētu, tagad viņi dara to pašu, nezinu, Elksniņa aizsegā vai Elksniņa vadībā, Konano kungs toreiz vadīja šos projektus, arī tagad viņš vada šos projektus, protams, ka tādus, pašvaldības uzņēmumam, tātad pašvaldības iedzīvotājiem neizdevīgus lēmumus, par kuriem tieši atbild valdes locekļi viņi pieņemt negrib, varbūt tāpēc arī raksta atlūgumus, tiek nozīmēti nekompetenti cilvēki uzņēmumu vadībā, kuri nesapratīs, ko dara. Nu, tagad mums ir iespēja ietekmēt šo lēmumu pieņemšanu, un mēs mēģināsim blokēt tādus lēmumus, lai nebūtu iespēja izsaimniekot pilsētas naudu. Kaut vai tā pati pārrobežu sadarbība programma, kura tuvākajā laikā tiks pieņemti oficiāli lēmumi, un paldies Dievam, ka paskatījumies, kā virzās dokumenti, pilsētas projekti visi uz izslēgšanas robežas. Nu, lēmumi vēl nav pieņemti, tāpēc es domāju, ka mēs izlabosim šo situāciju. Jā. Bet šodien daudzi pilsētas iedzīvotāji nesaprot, kāpēc Latgales partija parakstīja koalīcijas līgumu ar Reigima kungu. Kas notika? Kāpēc jūs mainījāt viedokli, ka ir jādarbojas kopā? Mana personīga attieksme ne pret Elksniņa kungu, ne pret Reigima kungu pēc būtības mainījusies nav. Bet tas nedrīkst ietekmēt pašvaldības un pašvaldības deputāta darbu. Ir konkrēti uzdevumi pilsētai svarīgi, kuri tagad ir jārisina gan saistībā ar nākošā budžeta, gan saistībā ar lielu projektu, ceļu pārvads, tramvaju pārvads, pretplūdu dambis, sadarbības projektus. Ja tagad nestrādāt efektīvi, zaudējumi būs mērāmi 10 miljonus. Jūs esat par paplašināšanu koalīcijas? Jā, mēs uzskatām, ka visi deputāti var strādāt pašvaldības un iedzīvotāju interesēs, un mēs tādu iespēju vienmēr esam gatavi dot. Atšķirībā no mūsu no iepriekšējā domes vadītāja Elksniņa kunga, kurš bija gatavs un pieņēma nelikumīgas lēmumus, veica nelikumīgu rīcību, lai neļaut Latgales partijas deputātiem strādāt, lai neļaut saņemt informāciju. Kas attiecas par tiesvedībām, Elksniņa kungs dara visu iespējamo, lai nesniegt likumā pareizēto informāciju. Domes sēdēs, kurās viņš izplatīja šos apmelojumus, viņam ir jābūt ierakstītam audio formātā un izvietotam pašvaldības mājas lapā. Un šī informācija ir arhivēšanas vērtība. Viņi tur nav, tāpēc šobrīd vēl tiesa atsaukties uz apstiprināt, ka viņš to ir teicis dokumentāli, mēs nevaram. Bet mēs to izdarīsim, advokāti strādā, un Elksniņa kungam šeit būs jāatbild par saviem meliem. Kāda būtu notikuma gaita, ja Latgales partija nebūtu atbalstījusi Rihardu Eigumu, Aivaru Zdanovski un Igoru Prilatovu, kad viņi izgāja ārā no saskaņas un mūsu partijas koalīcijas izvietotās? Kas būtu? Tas noteikti pašvaldības darba iestātos haos uz pietiekuši ilgu laika posmu. Priekšsēdētāja nav, viņa pienākumus pilda vietnieki. Mēs zaudētu laiku, pašvaldības projekti netiktu realizēti, zaudētu līdzekļus, to nevarēja pieļaut. Saprotot, cik svarīgi šodien ir pārtraukt šo te juku laikus, kas te notika domē un darbības paralīze, ja, mēs pieņemam lēmumu viņu atbalstīt. Kā jums šķiet, cik ilgspējīga būs jaunas veidotā koalīcija? Nu, kā jau teicu, tas atkarīgs no konkrētās darbības un viņa rezultātiem. Mēs pieļauju, ka ja darbības rezultāti būs labi un sadarbības principi, kas atrunāti, būs ievēroti, šiem 9 deputātiem var pievienoties arī citi. Katrā ziņā mēs vienmēr bijām un būsim ieinteresēti pilsētas domes efektīvā darbībā. Labi, paldies jums par šo sarunu un uz tikšanos. Skatītāji, tas šodien arī viss. Paldies par uzmanību un uz tikšanos rubrikā Viesis studijā.